Es esmu Māris Lasmanis, komponists, pianists un mīlestības pieskārienu koncertos piedalos jau ļoti sen, praktiski katru gadu. Kādēļ piedalos? Protams, tādēļ, ka man aicina. Tas ir viens iemesls, otrs iemesls ir tas, ka ir arī radoši interesanti vienmēr. Ir dažādi mākslinieki interesanti, ar kuriem arī tādi, ar kuriem iepriekš nav bijusi sadarbība un ir iespēja ar viņiem iepazīties un kopā muzicēt. Tas vienmēr ir interesanti. Viss tas ir vienots tāds mūžības ritms, mūzika, cilvēki, sajūtas. Un tas sagādā gandarījumu. Man no šiem uzstāšanās reizēm ir tāda varbūt drusku mulsa, bet pozitīva pieredze. Kaut arī, teiksim, es esmu Lutera draudzē, ja man aicina uz katoļu draudzēm un citur, es piedalos, jo Dievs ir vienots.